Re, viss ēters ir te! Šī brīža aktuālā informācija liecina, ka daudz vietu Kurzemē jau stipras lietus sākās vakar vakarā, un tas turpinās arī joprojām šobrīd. Un Liepājā šis te lietus ir stiprākais kopš šā gada 21. Februāra, bet Ventspilī kopš pērnā gada 28. Augusta. Tuvākajās stundās Kurzemē saglabāsies stipras lietus, lietum var pievienoties arī slapš sniegs, un šis te lietus kaut nedaudz mazinās sausumu, kas joprojām no gada sākuma valdīja galvenokārt Kurzemes reģionā. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas pirmajā pusē apmācies un lietains laiks saglabāsies Kurzemē, brīžiem ir gaidāmi stipri nokrišņi un lietumi pievienosies arī slapš sniegs. Dienas gaitā augstā atmosfēras fronte virzīsies no valsts dienvidrietumiem, šķērsojot visu valsti, virzoties uz ziemeļa austrumiem, un pēcpusdienā jau valsts lielākajā daļā debesis būs apmākušās un ir gaidāms lietus kā centrālajos rajonos, tā arī Vidzemē un Latgalē. Aiz augstās atmosfēras frontes jau pakāpeniski debesis skaidrosies un uzspīdēs arī saule, taču šis te augstais atmosfēras spiediens atnesīs arī gaisa temperatūras pazemināšanos. Ja dienas pirmajā pusē gaisa temperatūra būs robežās no plus 9 līdz plus 13 vietām līdz plus 16 grādiem, tad pēcpusdienā gaisa temperatūra pazemināsies. Šodien gaidāms arī brāzmains dienvidrietumu vējš. Rīgā pat laban saulains laiks, gaisa temperatūra plus 6 grādi. Dienas pirmā puse saglabās saulēni, pēcpusdienā gan mākoņu daudzums palielināsies, ir gaidāms lietus. Dienas pirmajā pusē vēl gaisa temperatūra sasniegs plus 15, plus 17 grādus, taču pēcpusdienā gaisa temperatūra pazemināsies līdz plus 6, plus 10 grādu atzīmei. Un ir gaidāms arī diezgan brāzmains dienvidrietumu vējš. Vēl īsi par to, kāda laikapstākļa gaidāma turpmākajās dienās, tad tuvākajās divās naktīs vējš pierims, veidosies migla, gaisa temperatūra robežās no mīnus 2 līdz plus 3, plus 4 grādiem. Naktī uz piektdienu un naktī uz sestdienu pārsvarā bez nokrišņiem. Piektdien būs daļēji apmācies laiks, vietām ir gaidāms neliels lietus, gaisa temperatūra dienā no plus 11 līdz plus 17 grādiem un pūtīs lēns mainīgu virzienu vējš. Sestdien starp mākoņiem uzspīdēs saule pārsvarā bez nokrišņiem. Diena būs silta līdz plus 10, plus 17 grādiem.